Un kaut kāds mazos tūrienu skaidrs. Nu. Uzpilnē kā es tavu jākas aplēsīšu tūrienu. Labāk būtu noplēsis to piedurtu pavisam. Jā, jā, viņi noārdīja pavisam. Domā, tas būtu labāk? Thank you.
traktori. Nu, kāpēc tikai nacepāns, kāpēc nav par to? Vietnēji. Tā nozīmē, kā ar cikārķi. Tā nozīmē vietnēji. Tā nozīmē vietnēji. Thank you.